nebāžies, tad arī stāv stipri un nešķobies, jo tu redzēsi to, ko Dievs caur tevi spēs. Un tad, kad tas notiks, tu gavilēsi. Un tad tu saprotiet, bāc, es pa maz tam ticēju, es pa maz lūdzu, es pa maz slavēju, es pa maz pateicos, lai rītdienu redzētu tādu, kādai tai jābūt. Vai ne? Tāpēc tas ir jānožēlo Dievu priekšā. Un vienalga, arī tie, kas skatāties, varbūt skatāties un lasāt visus šos ziņu kanālus un kas notiek, jo gribas taču būt lietas kursā par visu, bet es tev teikšu, sargies runāt ļaunu pa savus tautas valdniekiem. Tas ir Dieva vārds, un pat Pāvils to bīstās. Un kas mēs tādi esam, vai ne? Un tāpēc es zinu, ka līdz ko mēs to pārstāsim darīt, bet tad arī jāliek vietā, ko darīt, vai ne? Un tad es domāju, mēs esam aicināti svētīt. Mēs esam aicināti pravietot. Mēs esam aicināti to stulbumu izdzīt no turienes un dziedināt viņas smadzenes. Amen! Un Dievs to darīs, ja tu to darīsi no savas puses, kas tev ir jādara. Un es tev gribu teikt iedrošināt. Dieva vārds saka, ka kas ir piedzimis no augšienes, kurā ir atspīdējis Dieva gaismu, ja, tad pats mazākais būs kā Dāvids. Amen! Kas uzvar visu to tums. Amen! Un vēl viena lieta pēdējā. Te tika pieminēts Karijs Blakes. Un paldies, Jāni, par to, ko tu sūti. Man ārkārtīgi tas patīk. Un man tā lieta uzrunāja. Tieši par ticību. Kad mēs taču visi ticam, ka Dievs dziedina. Mēs taču visi ticam, ka viņš var svētīt, ka viņš var Latviju svētīt caur mūsu lūkšanām, mēs tam ticam. Bet ir starpība starp to, ka mēs ticam, ka Dievs var, starp to, ka mēs ticam tieši uz to dziedināšanu, uz to svētību. Un es sapratu vienu, Dieva vārds saka, ticība nāk no sludināšanas. Un es tev varu pateikt, no sludināšanas nāk šī ticība, ka Dievs to var. Bet no kurienes tad nāk ticība uz to dziedināšanu? No pirmā psalma. Un tāpēc izlasīsim. Un tad mēs lūksim. Un te ir rakstīts. Svētīgs tas cilvēks, kas nesako bezdīvīgo padomam. Nedz staigā grēcinieku ceļus, nedz arī sēž paļātāju pulkā. Bet kam prāts saistās pie tā kunga baušiem un kas dienām un naktīm domā par viņa bauslību, tāds ir līdzīgs kokam, kas stādīts pie ūdens upēm, kas savus augļus nes pareizā laikā, kam lapas nesavīst. Viss, ko viņš dara, tam labi izdodas. Viss, ko viņš dara, tam labi izdodas. Tikai trīs lietas. Nesako bezdievīgo padomam, nelastās literatūras grēcīgās, nestaigā šos grēcinieku ceļus un nesēd šo paļātāju pulkā. Bet lai tavs prāts saistās, nevis, ka tu, ai, jāizlas no Dieva vārda, kaut kas šodien, Dieva priekšā, Dievs, kaut kas jāizlas. Nē, bet lai tavs prāts saistās, kā tas ir, ka tas prāts saistās? Ej, kā tur ir rakstīts? Wow! Saprotiet, ka tu domā dienām un naktīm par viņu bauslību, par viņu vārdu. Un tad es tev saku, notiks šis klikšķis, un tavā sirdī atnāk ticība uz dziedināšanu, un tu viņu saņem. Ticība uz to, ka Kurzemes lūkšanas nav liekas, bet tām ir spēka ģenerators. Un tev atnāk tas, ka tu zini, ka es dzīvoju svētītā zemē, Latvijā. Amen! Un svētīgs patiesībā, zin, ko nozīmē? Svētīgs, tas ir tāds cilvēks, kas savu dzīvi sakārto ar dievišķo spēku. Amen! Piecelsimies! Jā! Amen! Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu, ko Tu esi mums devis. Es pateicos, ka Tu esi atspīdējis mūsu sirdīs. Un mēs varam, kungs, mainīties Tavā gaismā, būt kā Tavi dēli, Tavas meitas, Tavi trauki Tavai godībai, Tavam spēkam. Kungs, lai nāk Tavu valstību, lai Tavs prāts notiek, kā debesīs Tā virs zemes. Es lūdzu, kungs, piedod mums, ka mēs esam bijuši tieši
tiešām darījuši tās lietas kā pasaule, ka mēs esam runājuši līdzīgi kā viņi, ka mēs esam zaimojuši, ka mēs esam valdnieks aprunājuši un tiesājuši. Arī es esmu nebez grēka un es lūdzu tās piedod mums šo grēku. Tad, kad nāk tavs vārds, tas izmaina mūs. Un es lūdzu, Jēzu, lai tavas asinis mūs šķīstu no visām miesas darbībām, no visām šīm nederīgām lietām, ar ko mēs esam sasmērējušies, bet lai nāk, kungs, tavu valstību, tavu godību, un šajā tavas godības gadā, lai mēs varam skatīt, ko tu, kungs, esi sagatavojis. Es pateicos, ka tu mums dod ticību, ka tu mums dod ticību konkrētām lietām, jo tavs vārds ir spēcīgs, tas ir kā abās pusēs griezīgs zobens, un tas ir ieiet dziļi iekšā mūsos un pāršķir dvēseli miesu no gara. Es pateicos, kungs, ka tas ir jā un āmen. Tavs vārds darbosies. Es pateicos par šī vakar atraisīto vārdu un par šī vakar atraisītām lūkšanām. Es pateicos, kungs, ka tu celies un tu dari stipru draudz un liec tai celpies spēkā. Jo mēs esam tavu bērni, tavai slavai un tavai godībai Jēzus vārdā. Amen. Amen. Labi, ir viens iesmit, ja? Tad Jānis pazūd kaut kur. Jēzus Kristus tādā, lai top Jānis! Gaisma uz Jāni! Gaisma! Jēzus vārdā! Sirabakā šīs ir. Sorabakā sirabakā šīs ir tīda basājā. Robokā sitapakā šīs ir tīda basītapā šīs ir. Sorandā rabadījālā rabakā sirabakā šatapājā. Rabakā sirabakā šitītījā lorobosījā. Sirandā rabakā sarabakā šatapā sarabakā šatapājā lorabakā sirabasījā. Rondorodā rabadījālā rabakā sirabakā sirabasījā. Sorandā rabadījā rabakā sirabakā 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 Pacel savu garu, rabās sirabakaši, lai katrs vārds, ko tu dziedās, lai tas būtu ar ticību izdziedās, ar visu sirdi, no visa sava spēka, no visa sava prāta, no visa sava sirds, kungs. Jēzus vārdā, mēs tev pieredzam šo lūpu upuri, šo pielūksas upuri, Jēzus vārdā. Sobakaši tīlā basījā, rabās sirīdījālā rabakas irāndā rabās sirabakaši tīlā basījā. Rabās sārāndā rabadījālā rabakas irābaši rabās sirabahājā. Slava, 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 slava tev. Slava Tev, Tu varenais, slava Tev! Halleluja, slava Tev, slava Tev! Change.
Amen. Aleluja. Jēzus ir mūsu vidū. Amen. Vai tu izbaudi šīs vakariņas? Brīnišķīgi klāts galds, vai ne? Amen. Katram savs uzdevums, kājai savs roka, savs acīs, savs ausīs, savs. Amen. Un tas ir tik brīnišķīgi dažādība satvert. Un tiešām, kā jau runāju par kuģi, lai saprast viens, mēs nesapratīs, cik mēs pareizi ejam. Bet, ka mēs dzirdam atsauc, ka mēs dzirdam, kur Kristus vada savu mies, kur viņš vada savu kuģi. Un tu saproti, jā, kungs, tu to paši sacīti. Jā, kungs, tas ir tas īstais virziens. Tas ir tas, kur tu vadi mūs. Tas ir tas moto šim gadam. Un tas ir brīnišķīgi. Dzirdēt to, baudīt to, no dažādiem aspektiem redzēt. Oh, es jau esmu svētīts, ļoti svētīts. Viena tāda interesanta liecība, varbūt kāds Facebookā izlasīja. Kāpēc gans svaida galvu abim? Kurš zina vispār? Es gadiem ticēju tam, runāju par to, sludināju par to. Es īsti nesapratu, kāpēc gans to dar. Kāpēc viņš eļļēja virsū? Ja? No kurš zināja to? Es vakar uzzināju. Es tad apskatīju četras rokas tikai, kas zina. Pārējie nezinu. Es arī ne.
Un izrādās, tur ir praktisks lietas. Nu, un viņam tur kukāņi iemetas tajā vilnē iekšā. Ja? Un tie kukāņi kļūst pa tārpiem. Un viņi tur sāk mocīt viņu, un viņam niez, un viņš neko nevar izdarīt. Un viņš pēc galā, ko viņš dar, viņš skrien pret klintīm. Nu, tad nosit sev. Varbūt mēs arī tā citreiz. Tā savas eļa trūkst, un tad sit. Sit tas viens pret otru, pret sienām, ne? Un tāpēc jau mācītāji tas iesvaidīja pirms vārdu. Jūs saņēma, jūs nomierinājās. Vairs nekas nekasās, neniez. Miers ir prātīgs. Jo Pāvils teica, ka tā čūsk tie tārpi, te smadzenēs, viņi sabojā visu vienkāršo, visu patieso, visu īsto. Amen. Un es beidzot sapratu. Pagāja vairāk 20 gadi. Un es uzzināju patiesību. Un tagad man vajag vairāk eļļa. vēl viena lieta, es interesanti uzzināju nu, par šo himnu. Mēs lūdzam Dievu svētī Latviju. Un man tā vērās vaļā viens pēc otra tas vārds, ko tad nozīmē būt svētītam. Un tas nepietiek tikai palūgt Dievu svētī man. Ja mēs jau dzirdējam no pirmā psalma, un Dievs runā atpakaļ šo atbildi, kā mēs varam būt svētīti. Mēs visu Latviju lūdzam, lai Dievs svētī mūsu ceļos. Dievs svētī tā, kā mēs dzīvo, tā, kā mums patīk, tā, kā mums gribas. Bet Dievs nesvētī. Dievs svētī savu vārdu. Dievs svētī tās instrukcijas, ja mēs iekļaujas tajā. Amen. Un tad ir svētī visā Latvijā. Un visiem latviešiem. Un viens no tiem vārdiem šoreiz atšķirsim Jāņa 20:29. Jāņa 20:29. Un te arī viens vārds svētīgi. Un te Jēzus viņam saka tāpēc, ka tu mani redzēji, tu ticēji. Svētīgi tie, kas neredz. Un stop, apstājies. Apstājies. Es šodien šeit es tā sapratu. Svētīgs tu esi, ja tu kaut ko neredz. Svētīgs tu esi, ja tu neskaties tur, kur nevajag. Svētīgs tu esi, ja tu pieņem lēmumu to neredzēt, to nedzirdēt. Bet svētīgs ir, ja tu tici te tālāk. Un svētīgs ir, ja tu neredz un tomēr tici. Kaut arī visu redzot apkārt, kas notiek, tu pieņem lēmumu, ka tu ticēs tam, ko Jēzus runā tavā sirdī. Un neatkarīgi no apstākļiem, no jūtām, grūtībām, prognozēm. Tev ne tikai Jēzus saka vārds. Tev Sātans saka vārds katru dienu. Un tikai tu pieņem lēmumu, kuram autoram tu ticēs. Kuram vārdam ticēs tu. Amen? Vai šaubām, bailēm, neticībai. Un tas vārds mums, Kurzemē, visā Latvijā, svētīgi mēs, ja mēs neredz to, ko ziņas mums saka, vai ne? Ja mēs neredz to, kas ir populāri, bet ka mēs tic tam, ko mūsu kungs saka. Un paliekam tajā. Amen. Un svētīgi paliek. Mateja 11. Vēl viena interesanta lieta šajā gadā ieraudzīja. Ziniet, es, ka kaut ko ieraug, sadzird no viņa, tad ar to gribas dalīties. Vēl kādam nodot tālāk. Un te Mateja 11:28. Un te jūs visi zināt šo vārdu, bet ir kaut kas jauns. Nāciet šur pie manis visi, kas esat bēdīgi, grūtsirdīgi. Es jūs gribu atvieglināt. Tu redz tādu savu ganu, savu kungu. Viņš grib no sirds tev atvieglināt. Amen.
Viņš nesaka atkal tu atvilcies šeit, ko tu gribi no mani. Viņš rītīgi no sirds grib tev atvieglot. Atkal tu ar saviem gājieniem. Tā mēs citreiz viens pret otru nopūšamies, vai ne? Atkal. Nu, atkal. Kas būs šovakar? Bet Jēzus saka, es gribu jūs atvieglināt. Tālāk ņemiet uz sevi manu jūgu. Mācēties no manis, jo es esmu lēnprātīgs un no sirds pazemīgs. Un tad jūs atradīsiet atvieglojumu savām dvēselēm. Tad mēs gribam atnākt tikai. Kungs svētī aizskar atbrīvo un aiziet. Ja es teicu, nē, atnāc pie manim, paņem manu jūgu. Tas nav vienkārši atnākt, pateikt čau, vai ne? Piepildi, vai ne? Bet paņem manu jūgu, paņem manu nastu, paņem manu krustu, paņem manu aicinājumu, paņem manu plānu savā dzīvē, paņem to, ko es jau pirms pasaules radīšanas ir sagatavojis priekš tevs. Dievvārds saka, tu esi mans darbs. Dievs saka, tu esi mans darbs. Tu esi mans darbs un tiek sagatavots tam darbam, ko jau iepriekš es ir sagatavojis. Paņem man jūgu, paņem man nast un mācies no manis. Zinē, lai kaut ko iemācīties no otra, tas nav aiziet ciemos. Vai ne? Tas ir palikt pie viņa kājām, palikt ar viņu vārdu kopā. Tā kā citās vietās populāri teikt, pārgulēt ar šo vārdu. Pārgulēt ar šo domu, ar šo nastu, ar šo, būt pārņemtam. Amen? Būt pārņemtam ar to, ko viņš tev saka. Ar to, kur viņš tev aicina. Amen? Paņem viņu nastu. Paņem šo atmosfēru sev līdzi. Un nes līdzi viņu. Neatdot to nevienam. Un mācies no manis. Un tad viņš saka, un tad jūs atradīsiet atvieglojumu savām dvēselēm. Ziniet, cik daudz mēs neatnāk pie Kristus un saņem to, ko mēs prasam, dziedināšanu, atbrīvošanu, svētību. Un tikpat ātri mēs pazaudējam. Ja mēs neko neiemācamies, kā palikt šajās svētībās, palikt šajās uzvarās, palikt šajā gudrībā. Amen. Psalmos sacīts, Dievs atklāja bērniem brīnums. Vai ne? Mums patīk visiem brīnumi. Tas Ēģipts, nu tas Dievs, kas izved mūs no Ēģipts, mēs citu Dievu negribam, mēs to Dievu gribam. Jo tas darīja brīnums. Bet ir rakstīts tālāk, Mozum Dievs atklāja savus ceļus. Amen? Viņš rādīja, kā tās lietas notiek, kā tas viss strādā, kā tas iet kopā. Kad tu paprasti bērnam mazam, kur piens rodas? Viņš teiks Maksimā, Rimi, tur rodas. Viņiem tas viss ir brīnums. Viņi neko nedara, lai viņi saņem to pienu. Amen. Bet Dievs rāda Mozum savus ceļus. Dievs grib rādīt, mācīt tev savus ceļus. Kā tās lietas strādā, kā ieņemt šīs zemes, mantojumu, apsolījums, kā iet apsolījumos caur ticību. Amen. Paņem man nast, man jūgu. Un te beigās rakstīts, jo mans jūgs ir patīkams. Mana nasta ir viegla. Vai tev nav apnicies tavu nast? Ko? Tev nepietiek? Varbūt vēl vajag bišķiņu pastaigāt? Tev nav līdz kaklam? Viņa nasta ir viegla. Viņa jūgs ir patīkams. Amen. Amen. Amen? Ir te kāds? Amen? Pēdējo domu pateikšu. Viņi ļoti gari. Bet tas, ko kungs iedeva man arī vēst, nu tādu gadu sākumā, ir ļoti līdzīgi, ko jūs šeit visi runājāt. Un tas ir kuģis. Tas ir kuģis. Un detaļās kuģis ir ticības laiva. Un kuģim ir kapteins. Un šajā kuģī ir kapteins, kas stūrē šo kuģi
tavu dzīvi. Amen. Kas vēl kuģim ir ankurs? Dieva vārds saka, šis ankurs ir mūsu cerība. Tad, kad vētras nāk par tevīm, kapteins saka, izmet ankuru. Paliec uz vietas, nedar neko, nogaid, kad pāries viss vētras. Kas vēl kuģim ir buras? Ja? Ar visām rakstvietām, kungs iedev šīs lietas, buras. Kapteins saka, kad pacelt buras, kad nolaist buras. Kad nolaist ankuru, pacelt ankuru. Amen. Kuģim ir karoks.